Labvakar, mani sauc Jānis Cirlis, un šis būs mans otrais tenisa bloks. Kā redzat, esmu ticis pie sava tenisa aparāta. Jauno sezonu pats esmu sācis, diemžēl netika labi, kā man pašam gribētos, bet ne par mani šoreiz būs stāsts. Parunāsim vēlreiz par Australian Open. Kā jau zinat, mūsu dāmas to ir noslēgušas. Noslēgušas, droši vien gaidījām kaut ko vairāk, bet varbūt arī šis rezultāts ir visai likumsakarīgs. Mūsu top 10 spēlētāja Aļona Ostapenko uzvarēja vienspēlēs divus mačus. Pirmo maču, tas par kuru man bija ļoti liels šaubas, kā viņai izdosīgs tikt galā ar itāļu veterānu, viss bija kārtībā. Divos setos tālāk jau krietni mocīšanās pret ķīnieti un trešajā spēlē cīņa pret vienaudz igaunieti Kontaveita. No vienas šūpolēm, mūsu šūpolēs kārtīgās, viena labāk, otra labāk, beigās igaunietie nervi spēcīgāki. Aļona brauc mājās ar izcīnītiem punktiem par divām kārtām. Anastasija Sevastovai spēlē, kā varēja gaidīt, pirmais mačs diezgan vienmērīgs, līdzīgs pretinieca uzvara. Otrajā kārtā trāpīja uz Mašu Šarapovu, kur tajā dienā bija ļoti precīza pirmajā setā, ir sevišķi daudz variantu nebija. Ja Anastasijai būtu izdevies trāpīt pret tādu Mašu, kur nākamajā dienā spēlēja pret Kerberi, tad noteikti Anastasija to spēli uzvarētu, bet vai tiktu pēc tam tālāk galā ar Kerberi, ko tad mēs te zilēsim tajos kafijas biezumos. Meitenēm turnīrs ir beidzies. Bija plānots, ka abas dosies spēlēt uz Sankt Peterburgu uz nākamo turnīru, bet Sevastovu šajā turnīrā neredzēsim. Ostapenko gan vēl ir turnīram dalībnieču sarakstā. Bet visiem pārējiem es tā silti iesaku meitenes nolūkot un braukt uz Tallinu, kur jau februāra pirmajā nedēļā, īsti pirms olimpiskajām spēlēm, Fed Cup turnīrs. Tur būs gan Aļona, gan Nastja, gan vēl divas mūsu meitenes, Diana Marcinkēviča un Daniela Vismana, kur arī Australian Open turnīrā vēl cīnās junioros, divas uzvaras jau gūtas. Ļoti forši viņai tur ieta. Par Australian lielajiem turnīriem, ko var teikt, vīru turnīrā, pagaidām tā ar cigāru savu turnīru turpina Rodžers Federers, 4 mači, 4 uzvaras, visas trijos setos. Tu, godīgi sakot, Federeram ir ļoti veicies ar izlozi. Nav bijis neviens tāds pretinieks, kur viņam būtu bijis baigi jāiesvīst. Un arī turpmāk Federeram tās nākamās cīņas izskatās tādas, ka finālā viņam ir jābūt. Tomas Berdiks ir viens no viņa klientiem. Austrālijā Berdiks nekad nav spējis Federeru uzvarēt. Un pēc tam pusfinālā jau Federeram vispār viens no debitantiem vai korejietis Čons, jaunais talents, kurš ļoti pārsteidzoši, varbūt nepārsteidzoši pasaulē, nepārsteidzoši mani, uzvarēja Džokoviču. Džokovičs tomēr nebija gatavs šim turnīram tā pa visiem 100%. Vai Čona pretinieks pavisam tenisā maz zināms spēlētājs Sangrēns, viņam tikai vārds tenisis, tad viņš tāds tenisa pārstāvis. Kas būs otrais finālists pretī Federeram? Bookmakeri domā, ka tas visticamāk būs Nadals, ka būs pagājušā gada atkārtojums. Man gan gribētos domāt, ka Nadals saskarsies ar ļoti lielu vispirms Marinu Čiliču pretestību, un ja tiks pār Čiličam, tad Grigoru Dimitrovu pretestību. Tas varētu būt pagrūt ceļš Nadalam tikt finālā. Mana prognoze, laikam fināls Čiličs Federers. Dāmu turnīrs ir, kā jau es teicu, pirms turnīra ļoti neprognozējams. Tur šobrīd bookmakeru prāt 6 tenisistas ir gandrīz vienlīdz izteiktas favorītes uz uzvaru turnīrā. Ja man būtu jāliek, laikam teiktu Kerberu vai Vozņacki, bet droši vien Svitolinai, Pliškovai, arī Kīsai un Halepai ir savi iebildumi, un tikai Mertens vai Suarez Navarro tur īsti neko nevar likt pretī. Tā kā skatāmies, joprojām spēles vairāk rīta pusē un galvenie mači jau sestdien fināls dāmām un svētdien fināls kungiem. Un neaizmirstiet arī, ka Ernests Gulbis joprojām centīsies gūst pirmo uzvaru šajā gadā. Pirmajā turnīrā, Challenger turnīrā Vācijā, kaut kā nesenāca. Pirmajā kārtā jau tāda diezgan liela izgāšanās pret vienu vācu.
jauno spēlētāju tagad jāsāk turnīrs Francijā pret Zviedru. Gaidīsim uzvaras un es ceru, ka arī man izdosies tikt pie savām pirmajām uzvarām amatieru līgā šo sezonu. Lai jums veicas un tiekamies!